Kopš pirmajiem vispārīgajiem latviešu dziedāšanas svētkiem pirms 150 gadiem par neatņemamu dziesmu svētku simbolu ir kļuvis līgo karogs. Šobrīd gan tiek iesvētīta un gājienā nesta tā kopija, bet oriģināls nu jau vairāk nekā 80 gadus glabājas Rīgas vēstures un kuģniecības muzeja krājumā. Un tagad 10 dienas tas būs skatāms ikvienam muzeja apmeklētājam. Šo karogu latviešu pirmo reizi izgāja ielās. Nu, 1300 dziedātāji, viņiem sekoja 16 muzikanti, tur bija koristi. Un tāda demonstrācija Rīgā vēl nebija redzēta. Un ielas malā stāvēja vācieši un krievi un tādā kaut kādā nesaprašanā. Līgo karogs Vēstures un kuģniecības muzejā ir skatāms izstādes dziesmu svētku relikvijas 1873 līdz 2018 ietvaros. Te ir dziesmu kara godalgas, piemiņas medaļas, diriģentu zižļi un, protams, svētku dalībnieku un diriģentu nozīmes. Šī nozīme, šo lieta ir ļoti svarīga, man liekas, katram dalībniekam. Arī kolekcionāriem tas ir svarīgi. Jūs paskatāties, kā virsdiriģents Teodors Kalniņš arī ir nodevis muzejam savu nozīmīšu kolekciju. Un te ir dalībnieku nozīmes ne tikai no vispārējiem dziesmu svētkiem, bet arī dažādiem novadu svētkiem pa visu Latviju. Arī Vēstures un kuģniecības muzeja pamatekspozīcijā pietiek liecību par dziesmu svētkiem, gan par to pirmsākumu, gan norisi pirmās brīvvalsts laikā. Te ir arī konkrētiem svētkiem darinātie karogi, un tas kopā veido pārskatu, cik paradoksāli dziesmu svētki ir turpinājušies 150 gadus cauri laikmetiem un režīmiem. Vienkārši tautai vajadzēja pieciest, ka cik tur procentu dziesmas vajadzēja dziedāt, kādas patika virsvarai, bet izskanēja jau arī Gaismas pils, izskanēja Rīga dimdu un citas dziesmas, un cilvēki jau gaidīja, sēžot tajos solos, tieši tās dziesmas. Nu, noklausījās pacietīgi citas un paklusēja un vienkārši izdzīvoja. Jā. Kā liecina izstādes nosaukums, tā aptver laika posmu līdz 2018. Gadam. Un mainoties laikmetiem, jādomā, mainīsies arī svētku relikvijas. Kādas tās būs, piemēram, pēc gaidāmajiem dziesmu svētkiem? Kādas jau nu būs relikvijas? To rādīs laiks, to jau nevar tā no malas pateikt. Es gribu, lai būtu tā un tā. Tas notiek dabiski kaut kā. Tas, tad mēs redzēsim, kādas būs relikvijas nākotnē no šiem dziesmu svētkiem. Jānis Lācis, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.